Šodien mūsu viesis atnesis ir kurpītis, un to mūsu viesi pa laikam dar, bet kurpītis ir īpašo futbola. Tas nozīmē, kad futbolists, bet ja mēs padomājam Latvijā, futbolists, jā, Latvijā, uzlēcošā zvaigzne, Raimonds Krollis. Es saku uzlēcošā zvaigzne, ko tu padomāji? Man personīgi tas nepatīk. Jā, man arī vispār nepatīk. Labi, es ņem vārdus atpakaļ, taču kā tu esi neuzlēcošais vai uzlēcošais, jo Latvijas virslīgā? Raimonds Krollis, sestais, 11 vārtu, un ja mēs skatāmies, kas tur ir pirms, tu esi labākais no Latvijas. Snaipers, 11 vārtu. Nu, bet tas ir no Latvijas, kā mēs redzam, esam sastajā vietā, un sastā vieta man īpaši neapmierina. Latvijas vai ārzemnieks, tas man īsti laikam neinteresē. Jo tas neuztrauc? Jā. Mani, nē, tā ir sastā vieta. Tas... Jā, jo ja mēs paskatāmies video, mums ir tāds video arhīvs, augustā tu saki ko, jā? Pats esi padījies, ja tu iztēlojies, cik vārtus gribētu sasist. Nu, pirms sezonas, kad mums bija saliedēšanās nometne, tur es teicu minimums 12, maksimums 25. Minimums 12. Minimums nav izpildīts, tad sezonā mēs sakam neapmierinoši. Nu, it kā ir izpildīts, ja mēs skaitam ar izlases vārds, tad ir 12. Pareizi vajag atrast efektu, vajag atrast to pielietojumu. Ja? Bet, nu, zin kā parasti saka, beidzās sezona, es tur vēl arī tūru un tas, un man tur nepaveicās vārtu stābi. Cik bija vārtu stābi saskaitīja? O, es neskaitu. Es bet tikai bija. Gols skaitu. Gan jau, ka bija. Bija. Bet, nu, vārtu skaitu. Snaiper dotības, no kurienes tāds? Nezinu, iedzimts, jo it kā sitiena kaut kā baigi papildus, es netrenēju. Tas... Vai, ja tu bumu kontrolē, paņem bumu parādu, padriblē? Krūti pateikt. Nu, tas, kas ir reku fonā, tur ir skaidrs, ka tu kontrolē, ja, bet... Labi. Tas ir, nu, es golu mākies, bet, laikam... nu, varā. Žonglēt, laikam, varētu būt baigi sarežģīt. Nu, tas, laikam, būs maksimums. Tu tiešām atzīsti to, ka ir sarežģīt žonglēt? Nu, sēdus. Nu, sēdus varētu būt sarežģīt. Nu, es to baigi netrenēju, es vairāk trenēju. Mm-hmm. Gols, jo par žonglēšanu man neviens nemaksā. Kā var vārtus trenēt? Nu, gols, kā tu saki. Kā var trenēt tos? Nu, tas ir treniņos. Tu nostāci sev dažādās situācijās, vārtu gūšanas situācijās. Jā. Tad, nu, galvenais treniņš jau ir spēlēs, tad jau tu trenē to vārtu gūšanu. Bet treniņos tu var pēc iespējas pietuvinātāk spēles epizodēm tās epizodes iegūt. Jā, bet tev partneriem jāsaprot arī, ko tu gribi. Jā. Zin kā treniņā ar tevi klausies, Ramon, ejam uz, nezinu, tur. Paskatāmies, tur Netflix tūlīt, ja, būs forši seriāls, ja, vai patīsim atpakaļ kādu seriālu. Ja. Tu saki kaut kādas standarta situācijas? Tā? Nu, pa standarta situācijām treneri atbild, bet nu, tā jau mums ir kaut kāds vienots spēles stils. Un apmēram jau it kā katrs zina, kur katrs skrien. Un arī komandas biedri, piemēram, Rihards Ozoliņš, ar viņu es jau spēlēju kāds. Tad mēs zinām, kurš ir vainīgs. Ja? Daļai tam, ka tu slīpē kaut ko. Ja? Jā, nu, Rihards mēs... palīdz, ja? Jā, nu mēs viņu jau cik gadus spēlējam, tas pats, nu ar daudziem es jau cik gadus spēlēju, tāpēc mēs viens otru pazīstam, atbalstam un tā tālāk. Kas ir tavs punkts vai, nezinu, epizode? Ja tu esi krēls un tā jau ir lieta, tā jau ir, nu pasaka, tāpēc, kas arī ar krēlso kaisi, un tāpēc es zinu to, ko tas nozīmē, bet, nu, kas ir tavs punkts, no kurienes tu var tā, nu, iemaukt konkrēti? Nu, laikam jau pēc šīs sezonas skatoties, tas ir ārpus 16 labā puse, tad es lieku. Nu arī pendels, tie ir mani punkti arī. Ar labo kāju tu var uzsist kaut ko? Nu, pret Spartak, Bīgols labo kāju, varam paskatīt. Taisnība. Nav aizmugures, uzrakus var turpināties. Nu, Raimat. Devītie vārti. Bija tāda lieta. Bet klausies, nu, viss sāks ģimenē, un mēs nevaram apiet nekādi. Kāpēc? Tāpēc, ka pirmkārt, man uz galdas ir tavs zinātniski pētniecīskais darbs. Psiholoģijā. Tu esi beidzis vidusskolu, ja? Hanzeni. Ja? Attiecīgi pēdējais no zinātniskajiem darbiem, kas tev ir. Un šobrīd tev ir 19 gadi. Tas nozīmē, ka nu, nav nekādi tur plaukti sakrāti, bet šis te ir. Mūsdienu jaunieši un vecāki savstarpējās attiecības. Ko tas nozīmē, draugs? Stāsti, ko tas nozīmē. Ja kas notiek tavā ģimenē? Tad tev ir tēvs un māte. Mēs redzam. Tev ir brālis, kurš trenējās hokejā, spēlē hokeju, mācās hokeju un mācās arī Amerikā. Un te mēs redzam unikālu bildi. Divi kroļi. Izlasēs, jā. Izlasēs. Nu, ko brālis dar tagad? Nu, brālis tagad studē tālmācībā, viņš ir Amerikā, klātienē viņa nemācās, viņš no kopmītnēm pārcēlās atpakaļ pie ģimenes, pie kuras dzīvoja līdz 18 gadiem, un tad
tur dzīvo un mācās attālināt. Tas, ka brālis tik agri aizbrauc ar vecāku atļauju, atļaušos piezīmēt, uz Ameriku, nu, daļēji arī tas atspoguļās tavā darbā. Ja? Svecāks savstarpies attiecības. Tā bija, kā tev liekas, nu, tēva apmātība? Sikā, viņam ar patīk hoķis, viņš pats hoķi daudz. Jā. Tieši par brāļa aizbraukšanu? Jā, tik agri. Nu, tur, cik es zinu, tad viņš pats gribēja, laikam, braukt uz to Ameriku, bija iespēja, un to arī viņš izdarīja. Nu, vecāki mums parasti ļauj darīt to, ko mēs gribam, protams, ar kaut kādām atlīnijām, bet tā, ja tev, piemēram, ir kaut kāds sapnis, ja man, piemēram, 16 gados būtu sapnis braukt uz Ameriku, noteikti, ka viņi arī ļautu. Kāpēc tas sapnis nebija? Nu, es tajā vecumā vēl biju tāds paliels komforta cilvēks, man patīk sava zināma vide, jā. Un tad arī es īsti neredzēju savu tās iespējas Amerikā. Pagad, ņemot vairāk, ka brālis ir vecāks, tēvs spieda spēlēt hokeju to, ko viņš dara. es tā vulgarizēju. Nu, bija tā, ka brālim bija hokejs, un tad līdz viņš aizbrauc, tad pārsvarā tētis brālim vairāk mācīja, kā tur hokejā darīt, kā tur, ko tur. Tad man varbūt tik ļoti viņš neaiztika ar to futbolu, bet nu... Ar hoķi, jā. Pie hoķi tur neved tev, bet uzreiz pie futbola, jā? Nē. Nu, biju sākumā. Es trenējos hokejā pāris mēnešus un futbolā. Un tad meta... Nu, es trenējos hokejā, un tad meta atnāca uz bērnu dārzu 2006. Gadā, meta, kad viņi sākās. Meta, tas ir klubs, lai cilvēki saprot, jā? Klubs, jā, futbola klubs. Un tad viņi tā kā piedāvāja, kad var trenēties futbolā, tad man bija izvēle spēlēt hokeju. Kas bija jābrauc ar mašīnu kāds 20 minūtes. Un tas... Smaga formā, maisi. Tur arī pārsvarā visi, kas spēlēja, bija krievvalodīgi, un es to krievvalodu tajā laikā tik labi nesapratu. Jā. Un tad man bija bērndārs, bet futbols. Bet tas, ka brači, ka tur ir, nebija arguments? Tas, nu es jau viņu netrenēšos, tāpēc nu, jā, viņš arguments. Ir tā grupā, cits vecums. Bet atkal bērndārzā man tur visi, tur savu draugu tuvie, tur hi-hi-ha-ha, tur varēja pajokoties. Tad es izvēlējos futbolu. Jā. Un tēvs, labā ziņa, ka tēvs atkal, nu nevar teikt, zin kā, noju viņš saka, es tur tā, dēls tu darīs tā, slidot, jāslido ir tā, futa neko viņš var, neko, jā, viņš saka, nu labi, patrenējies. Nu viņš ātri var paskriet bērnībā, viņš man apzina un tad teica, nu, vēl lēncais jātrenējis. Jā. Tad es arī trenējos. Nu labi, bet atriežoties pie pētnieciskā darba, jauniešu un vecāku savstarpējās attiecības. Nu, kur ir nians tajā visās, runājot par tavu ģimeni? Kā tavu ģimeni attiecās vispār pret šīm lietām, nu, kurās tu atrodies? Jā, ir sports, ir mācības, jā, ir jauniešu vecums. Jā. Nu, principā varbūt mamma uz visu ir ļoti atbalstoša un cenšas visu ir tā kā saprast mani. Tēvs arī, bet tēvs vairāk izsaka arī tādu negatīvo viedokli, piemēram, ja viņš redz, ka es kaut ko daru nepareizi, viņš nekautrēsies un man to arī atklāt un godīgi pateiks, tā lai es saprotu, tad mamma vairāk ir tā, kur tā kā mierinās. Ko tēvs var slikti teikt var par to, ka tu esi 19 gados, tu esi izlasē debitējis, ja? tu esi virslīgas snaipers, ja? Nu, viņš varbūt var spļaudīties un teikt, ka Latvijas futbols zin, ka tur nekas nav, viņi tur nevar vinnēt San Marino, jā. Piemēram, ja? Bet tu pagad, tas... Viņš beigā galā arī nes tavu vārdu, jo ne tikai uzvārdu, jo viņš ir ielicis Raimonds Krolis, ir vēl viens Krolis Raimonds, un tas ir tavs tēvs. Jā, principā tēva dēls. Jā. Nebrauks jau augumā. Nu, ir vienmēr viņam tas, ka viņam nepietiek, un tas arī man tagad ir tāda īpašība, ka man arī nepietiek. Vo. Piemēram, es kaut ko sasniedz, bet man tāpat liekas, ka var vēl, un teiksim, kamēr es nebūšu. Augstākajā līmenī futbolā es domāju, ka es nebūšu apmierināts. Jā. Jo arī vienmēr, kad es virslīgā, piemēram, tu iesit pirmo golu, viņš teica, nu, iesit vēl divus gols. Iesit, jā, nu, iesit vēl divus, nu, tad vēl iesit. Tiec izlasē, nu, tad izlasē iesit golu, tad viņš saka, nu, regulāri tiec spēlēt izlasē, iesit regulāri gols. Nu, tā visu laiku. Pagad, viņš arī kaut kādā mērā tev uzteica arī? Kaut kādu komplimentu arī tiek pārsīkt? Vai tikai tālāk? Nu, tagad ir arī ar tādu komplimentu. Ir ar slaiku, nu ir sabalansēts. Jā, tas ir labi. Tas bet ir viņš labi. Vairāk izspied to, kad nekad nepietiek un vajag vēl. Jo tajā brīdī, es vēlreiz rādu, mūsdienu jauniešu un vecāku savstarpējās attiecības, tajā brīdī, kad tu vecākiem šo te parādi, viņi arī varētu teikt, parādi, ko tu esi uzrakstījis. Nē, nebija tā? Nu, viņi izlasīja, bet tur viss ir skaisti uzrakstīts. Ja, nu, ir zolīdi, jā, bet nu ir problēmas aizķerts. Problēmas ir aizsardz. Nu ko, ieskatām reklāmas ielpā un pēc tam paturpināsim par lietām, kas tev ir izveidojuši par tādu cilvēku, kā šobrīd, par tādu jaunieti, ja, kurš nu, ņemsīt bumbu un dar to ļoti labi. Ja? Piedāvā OptiBet.
Ar mani pasaka, lai skatītājs pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es neko. Mans vārds ir Raimonds Krols, un es gribu, lai visi balsotu par mums, jo mēs esam draudzīgi. Redz, kā Raimond, šādā veidā mēs piesakam Metas klubu, šādā veidā es piesaku arī tevi, Raimonds Krolis, Latvijas virslīgas snaipers, kurš ir, nu var teikt, tu esi Metas produkts. Kas ir raksturīgs šādai produkcijai? Klubs ar tradīcijām, kopi, ļoti mērtiecīgi, principiāli, jā, tas viss? Nu, jā, nu tas, tās ir tradīcijas noteikti, kad ir katru gadu ir tas pats ziķers, ir tāds turnīrs mazajiem, jā. Patīkams emocijas, un tad arī liels pluss ir jauniešu treneri. Metā, manuprāt, ir ļoti laba līmeņa, un principā visi, pie kuriem esmu trenējies, ir bijis top līmenī. Kā tu to zini, ka viņiem ir labs līmenis? Tu jau citur neesi bijis. Nu jā, nu, bet kā redzam... Redzam tavu? Tavs rezultāts. Tad ir viss pareizi, jā. Kādas ir tās lietas, ko mēs neredzam bez spēlēm metas sakarā? Jo, zin kā parasti runā, nu tā, ir sportiskais, ir tabulas un rezultāti. Un tad ir vēl ārpus tā visa darbiņš. Piemēram, lūk šī te lieta. Tu man atnes to, un tas ir pirms kuras sezonas? Pirms šīs sezonas. Pirms šīs sezonas. Katrs komandas spēlētājs? Katrs komandas biedrs, jā, uzrakstīja vienu lietu, ar ko es asociējos, vai kaut man īpašība labāko, piemēram. Ūsas. Kur tās ir? Nu, nē, tas bija, laikam, tā saucamais piedūriens par manām. jaunajām ūsām. Jā, ūsām, jā. Mierīgs, viss mierīgi uzrakstīts. Jā, nu tas ir, to man liekas, treners uzrakstīja, jo bieži, kad viņš man prasa, kā man iet, es vienmēr atbildu, viss mierīgi. Ah, tas, jā, okay. Jā. The King. Tas ir karals, tas ir Franklins. Mēs viens otru pa karals saucam citreiz. Jā. Tad atbrīvots. Nu, es visu laiku tāds atbrīvots, mierīgs esmu, cenšos būt. Vai tu atpazīsti rokrastu, kurš uzrakstīs, ka tu esi klauns? Jā. Kurš tas ir? Tas bija, man liekas, Ilja Karotkovs. Ilja. Mēs citreiz mēdzam tā viens par otru pajokot ar viņu. Atbrīvots figurē vēl vienreiz šeit. Jā, nu tā. Jā, labi īpašība. Labi, ļoti labi. Fantastic viens izpildījies ir angļu valodā. Jā. Jā, ko tas nozīmē? Fantastisks, laikam. Fantastisks. Komiķis ir blakus rakstīt? Nu, smieklīgs varbūt. Cits. Traks? Arī. Līderis? Brīžos. Te rakstīs līderis? Arī pie noteiktiem apstākļiem. Būdīgais, to es redzu. Nu, tur uz futbolistu fona reāli tu esi būdīgs. Jā, tu speciāli kaut ko dar pie sevis? Vai ej uz trenažera zālēm strādā? Jā, nu, līdz 15 gadiem es biju, var parādīt to otru pusi, tam, apmēram tāds. tas ir tavs portrets. Jā, tur arī katrs no komandas. Katrs no komandas uzzīmē kaut ko, jā, kāds jā. Izskaties. Nu es biju tāds vājš, teiksim, tā un tad 15 gadiem man atsāk. Tas kārnais? Jā, es arī īsts biju diezgan. Okay. Tad vecāki man aizved pie fiziskās sagatavotības trenera Kaspara Reikmaņa. Tad es pie viņa strādāju. Tas bija individuāli, tagad. Jā, ārpus papildus, kluba. Papildus. Mm-hmm. Tad es pie viņa strādāju arī līdz šim brīdim un tad joprojām strādā pie viņa. Jā. Okay, tur arī man ātrums bija. Kad es pirms pie viņa aizgāju, man ātrums bija 20 metros, laikam 2.58. Tad es ar viņu pastrādāju. Kas ir 2.58? 30 sekundes, metros? Sekundes, 30 vai 20 metros. Jā, gaitā? Kā tu mērīji? Gaitā bija mans numurs, testi ir metā. Un tagad bija 2.27, tas ir diezgan liels. Klau, bet te viens raksta uzbāzīgs uzbrucējs. Tas arī varētu būt treners, grūti pateikt. Nu, uzbāzīgs uzbrucējs, man liekas, tas ir domāts, ka neatkāpīgs, neatlaidīgs attiecībā par pretinieku komandu, man liekas. Tu visu laiku esi bijis uzbrucējs, jā? Visos laikos, nu, kamēr es audzis? Nu, futbolā. Es biju malējais uzbrucējs pārsvarā, bet pie U16 vecuma Jānis Goba tieši man redzēja kā centra uzbrucēja, un tad es kļuvu pa centra uzbrucēja. Labi, mēs tā kā noskaidrojām, piemēram, tās pozīcijas, ja, bet nu, bumbu tev iedot, tev ir svarīgi skrienot, vai tu gribi sagaidīt bumbu, saņemt, apstrādāt. Kas ir tā stihija? Nu, man liekas, es sev cenšos attīstīt no visām pusēm, pilnveidot visādi, un tāpēc man nav baigi svarīgi, es varu gan bumbu saņemt skrienot, gan kājās, nu visā, nav tik svarīgi. Cik lielā mērā tu apzinājies to pārēju no jauniešu, nu, grīzāk gan junioru un tagad pieaugušais futbols? Kur ir tie knifi, kas jāņem vērā? Nu, tu tagad var stāstīt saviem, nezinu, no saviem līdzaudžiem vai tiem, kas ir mazliet jaunāki, ja? Jo tur ir daudz riska parasti. Jā. Un parasti saka, zin kā, tur jau forši spēlē kā jaunietis, kā juniors. Nonāks pie večiem, tad tās salauzīs. Jā, nu,
Tur ir tas, man liekas, tas fiziskā sagatavotība tieši, tas ir ļoti svarīgi. Jā. Lai tu būtu fiziski nostiprināts, lai arī tie mazie muskuļi netik ļoti, cik tev tur bicīts liels vai kaut kas tāds, bet tieši tie iekšējie muskuļi ir ļoti svarīgi. Un pie tiem arī es strādāju, lai tev nebūtu traumas, jo tas var būt labs jauniešos, bet tu aiziešu pie pieaugušajiem, tur ātrums ir cits, tur spēle ir fiziskāka. Jā. Tev ātri salauzīs un jaunībā izlaist ilgs periods, tas ir diezgan graujoši karjerai. Tas, ka tētis tev tavu braču aizsūtīt gan jaunu uz ārzemēm kā hokejistu jauno, nebija doma ģimenes padomē, kad arī tev sūtīt agri kā futbolistu kaut kur? Nu, tā agri laikam ne, bet ap 16 gadiem, 15 pēc 9. Klases beigšanas kaut kāda bija doma, varbūt doties uz Ameriku, kad man futbolā tik labi neveicās, jā. Varbūt. Tad primāri varbūt būtu tās mācības un tas futbols būtu sekundāri, bet beigās, nu, tāpēc, kad esmu tāds komforta cilvēks, nolēmu palikt Latvijā. Kā ir tad, kad tu iepazīsties ar meitenēm, saka, es esmu Latvijas futbolists? Nu, labi, okei, okay, čaļi varbūt citādi redz to, bet nu, nav tā, ka pat meitenes saprot to, ka ar Latvijas futbolu nav tā īsta, tā kā ar Latvijas hokeju, piemēram. Nu, nejūt to? Jeb saka, nu, Raimund, tu taču saproti, ka futbols Latvijā tas ir mazliet citādi. Nu, grūti pateikt. Izstāst man. Tas, nu, nav tā laikam. Es nezinu, man tas mans paziņu loks, jā. Kas ir, tas ir... Tavs burbuls. Jā, tas ir man tāds nemainīgs un ilgstoši. Man nav tā, ka man kaut kādi jauni cilvēki tagad okay. Īpaši pienāk. Un tie visi saprot, kas notiek. Tie saprot, jā, kas notiek. Un arī, ja piemēram, es tur iesitu kaut kādu golu, tur izlasēju, tad es atgriežoties parasti tur pasmējās, kad es tāt iedomīgs palikšu vai kaut kas tāds, un tas man daļai neļauj palikt iedomīgi. Jā, bet tu jau var iesit. Nu, nav jau tā, ka tu nesit. Un, piemēram, izlasē 13 spēles. 10 vārtu, U19. Tas nav kaut kāds rādītājs. Lai kur mēs atrastos rangos, ej un iesit tos 10 vārtus. Nu jā, nu, tur sanāca. Tā, jā, sanāca. Labi, mēs te redzam tavs darbo appaus. Kas tas tāds ir, kā teikt treners Rihards? Kas tas tāds ir? Kāpēc tu neesi kopis to? Nu, noteikti, ka viņš nebūtu baigi priecīgs par šo, bet... jūs jau noteikti liek to darīt, vai ne? Jā, jā, nu mums ir treniņi uz dabīgā laukuma vasarā, un tad pēc treniņa tie buči ir netīri vienmēr. Un tad mums treneris ļoti uzsver, ka nu, ir jāsakop, jābūt sakoptiem, bučiem jābūt ir tīriem. Par šo tu kaunies, es reāli sakot. Nu, ir jākaunās, jā. Okay. Bet es tad... esmu pieticīgs, tāpēc, jā. Nu, varēja jau citu modelu arī izvēlēties. Es nedomāju jā. Nike, bet te ir Phantoms, jā? Jā. Nē, nu, tur kādus man iedeva ar tādiem spēlēm, man okay. Vajag nemainās. Okay. Labi, izmērs pašiem korķiem, te ir kaut kāda kombinācija ir veidot? Tur ir, jā, tur aizmugurē 13. Un... Šeit aizmugurē lielāk, garāk, ja? Jā, mēs redzam, tā ir visiem bučiem. Te mēs redzam, tie lielāki. Un tur tad tu esi atšansējis to, jā? Nu, tā ir jābūt, jā. Un? Var, tur ir 11, bet var arī, ja, piemēram, tur ir tas laukums tāds sliktāks kvalitātes, tad var uzlikt aizmugurē 15, jā. Priekšā 13. Okay. Un tad ir bumbiņa tāda. Nu, godīgi sakot, iemest pa logu loks ārā, smaga, cieta. Jā. Kas tas tāds pa elementi? Es saprotu, ka pirms tie mērkaķis ir. Jā, nezinu, kāpēc mērkaķis, bet jā, to man iedeva mans fiziskās sagatavotības treneris Kaspars Reikmanis. Jā. Tā ir tāda bumiņa, es pirms katras spēles viņu izmantoju. Masāžē var izmasēt muguru. Tur... Izmasēt. Nu, es nezinu, parasti man kaut kāds hamstrings sāpes apsēžos, jā. Apsēdies, un tad vienkārši masē ļoti labi var izmasēt. Nogulies mirišķiņu, nu, lāpstiņus, jā, tur izmasēt. Nu, visādi visu var izmasēt. Tur var izkaifoties, bet... Jā, nu, lai nav problēma. Labi, atgriežoties jau pie lielās izlases, kas mainās šobrīd, jo tu jau piedzīvoji to. Tu uzvara mums ir, tu gūsti vārtus. Kas ir Latvijas futbola izlase tavām acīm? Man liekas, tas potenciāls, kas ir izlase uz doto brīdi, ir diezgan liels. Bet svarīgi ir atgūt to pārliecību, tās uzvaras iekrāt, jo tas pats kolektīvs un viss, manuprāt, ir ļoti labs. Un arī ierodoties izlasē, nebija tā, ka kāds man atstumt, jo es tur jaunāks esmu, vai arī negribētu, lai es tur būtu, visi pieņēma. Un es ar prieku braucu uz izlasēm. Un brienot cauri arī jauniešu izlasēm un junioru izlasēm, apmēram ir skaidrs, kā futbols attīstās, vai ne? Un, nu, nav tā, ka mēs esam tādi nabagi, ja, kurus per. Ja. Bet kāpēc tā tu saki, kam jānotiek tagad? Ir kaut kādam, nezinu, drosmei vajadzīga, drosme ir vajadzīga, pašapziņa jāaudzē kaut kādā mērā. Kur tie kompleksi ir? Tā, grūti pateikt, bet nu, laikam jau, kad tas tā mūsu domāšana, mentalitāte varbūt ir jāpamaina. Piemēram? Kad mēs ejam uz laukumu, nu, mums ir
jābūt ar tādu domu, ka mēs esam pirmais numurs un jāmēģina to spēli uzsviest. Piemēram, pret Andoru, manuprāt, tas ļoti labi izdevās. Mm-hmm. Jo no pirmajām minūtēm nu, mēs parādījām, ka mēs esam saimnieki un ka nebūs viegli. Tas varbūt citās spēlēs pietrūkst. Tu tā arī ģertuvē ar savu vokālu startē, piemēram, nu, klubā esi skaidrs, ka droši vien, ka tu runā, vai ne? Nu, cenšos. Nu, neesmu tas skaļākais cilvēks, varbūt ģertuvē, bet, nu, ja vajag, ja es redzu kaut kādas problēmas, tad es nekautrēšos pateikt. Bet izlasē kā jauno tevi tā kā, nu, kā uzņem? Nu, mute tev nevairās tā uzreiz vaļā, vai ne? Zika, nu, ir savu vietu jāzina sākumā. Nu, tur ir tie pakāpi, jā, kādi jābūt. Jā. Nu, tagad ierodoties, protams, es... Nebūšu, neteikšu tur, ko katram jādara. Tur ko dar futbola izlasē, hokeja izlasē ripas savāc no laukuma jaunie obligāti, viņiem pēdējiem ir jāsavāc viss. Ko dar futbola izlasē? Bumbas? Tur futbola izlasē man baigi patīk arī tas, kad, piemēram, metā. Mm-hmm. Es arī pagājušajā gadā, pat šogad, kaut laiku bija jaunākais, tad ir jāvāc bumbas micītes, piemēram. Bet izlasē tur ir cilvēki, kas to izlēra. Bumbas micītes? Nu, bumbas un konusi. Ah, ok, konusi. Es domāju, kas pa bumbu micītēm, ko paliec garām, bet ok, es saprotu, jā. Jā, bet izlasē tas nav, tas tā patīkam. Nav nekas jādara. A kurš izlēma par to 11-nieku? Nu, tur bija tā, ka sākumā Dāvis Igaunieks gribēja sist, nu, viņš nav iesīts kādu laiku, un arī es viņam tur arī piespēli iedot tajā momentā, jā, kad es skrēju uz to pendeli. Un tad tā kā viņš paņēma to bumbu, bet tad Černo Mordijs, nu, kapteins un vēl pāris cilvēki no komandas teica, nu, Krols, lai sit Krols. Un... Kāpēc tev liekas, kāpēc tā tas izvērtās viss? Nu, es teicu, nu, rezultāts jau bija rezultāts 4-0. Rezultāts skaidrs, zin kā, tur jau arī Ikalniekam bija tā, ka tur, nu, kā, nu, viņam jau arī ir gribās kaut kādus hat-trikus. Nu, grūti pateikt, tas laikam viņiem jāprasa, kāpēc tā. Jā, tur slēpjās iekšā baigā doma tomēr, ne? Varbūt, es nezinu. Bet, tā nebija tā pārsteigums, es ne, nu, labi, rezultāts ir skaidrs, jā. Nē, bet, nu, es gribēju, es jau pats arī gāju pēc tās bumbas, varbūt tas arī daļai. Nu, ja ķermeņu valodu. Jā, mazliet nosaka. Es nezinu, man kaut kā, es labāk daru un kļūdos, nekā, jā, tā kā esmu kaut viduēji. Jā. Labāk es būtu aizgājis un to pendeli, teiksim, neiesist, nu, protams, būtu kaut kritika, kaut kas tāds, bet vismaz kaut kas būtu. Jā, tu jūties kā jauns vilks. Laikam, jā, esmu jauns vilks. Ja, nevajag no tā teikt. Es it kā jau kariķē to visu. Kariķē tad, ja zaudē. Ja? Bet jau uzvar iedomājas, kā vilku tur gaudo. Ja? Un ne tikai gaudo, ja? Plēš un rauj gabalos. Ja? Nu, labi. Gribu paskatīties, kā tev paraus gabalos Agneta, jo viņi ir sociālos tīklos tevi atradusi. Un ne tikai, jo tu droši vien domāji, ko tu padomā, ka es saku sociālo tīklu? Nu, Instagrams. Kas... Instagrams, jā, bet nu, es, nu, tu jau tur es tā. Es neesmu baigākajos, jā. Ha, paskatīsimies. Vakar, dārgie skatītāji, pienācis laiks ieskatīties Instagram kontā. Šodien Raimonds Krollis. Pastāsti lūdzu, kāda ir tava attieksme un pieredze ar Instagram? Tas aktīvs? Nu, baigi aktīvs laikam neesmu Instagramā, varbūt pēdējā laikā nedaudz aktīvāks. Smieklīgākās lietas dzīvē nekā kaut ko labu vai nopietnu. Glamūrīgu. Nē, man nepatīk. Skatamies. Es teiktu, ka šī ir diezgan glamūrīga bilde. Kāpēc šāda atribūta izvēle? Tas laikam bija tas, kas katram bija tūs dzīvē. Tad man bija mīlestība. Manam draugam Jānim bija ģitāra, mūzika laikam. Un tad Gabriels laikam bija dusmīgs uz kādu. Es nezinu, grūti pateikt. Pirms esi skolā. Tas ir skolas foto, jā, draugu foto. Vēl viens draugu foto, arī mīlestība. Arī mīlestība turpinās, jā. Jānim tagad jau volejbols laikam vairāk patīk, un Gabrielam kaut kas salts laikam, es nezinu. Paldies, skatāmies tālāk. Jā, šis bija mums pasākums, psiholoģisks kaut kāds. Te bija laikam jautājums, kad bija jāpieskarās. Piemēram, kurš cilvēks iestīs vairāk gols, tas laikam bija te jautājums, un tad, kā redzam, visi skarās man klāt. Man likās, ka tev sveic. Nē, tur es vienkārši man apbrīno laikam, es nezinu. Skatāmies tālāk. Tu atpūties vai pozē? Jā, te es biju Spānijā. Dzīvē man patīk gulēt diezgan daudz. Un tad es izvēlējos šeit pagulēt pie tādas skaistas skata. Uh-huh. Ar to arī beidzās tavs Instagrams, principā. Bet mūsu aģenti palūkojās tālāk. Jā, un mēs atradām dažus interesantus materiālus. Un šeit mēs redzam, tev ir Arsenāla krekliņš. Ir, jā. Un cepurīte? Chicago Blackhawks, jā. To... Hokejs un... Nu, to brālis, laikam, atved no Amerikas, vai ne? Un tad es vienkārši uzvilku. Uh-huh. Un krekls? To es, man liekas, nopirku kaut kur, es neatceros, kur tikai. Tā bija tava mīļākā komanda, ne? Tā ir man mīļākā komanda, jā. Ir vēl joprojām, jā.
Tur es spēlēju arī Counter-Strike, tāda laba spēle. Trenējies? Jā. Tad tu saki, Counter-Strike esi diezgan spēcīgs. Esmu labs, jā. Tu surfo? Uz to dienu es surfoju, jā, tas bija Francijā laikam. Tur mēs paņēmu to surfa dēli, centos kaut ko mānīt sev. Kad tu vari? Jā, bet īsti nesanāca, jo man liekas, es tur stundas laikā tikai vienreiz ar to dēli aizgāju pāri viļņiem. Un tad tur... Bet tas jau ir daudz. Nu jā, un līdz tad es uz celīšiem tur atpakaļ 5 sekundēs, un tad atkal pusi stundu, kamēr atpakaļ tiec. Tāpēc... Tā bija pirmā un pēdējā reize? Pirmā un pēdējā reize, jā. Tālāk mēs redzam tevi. O, Jēzus. Mētājam šautriņas. Šitas ir Latgalē. Tur es vasarā pareizi dzīvoju ar vecvecākiem. Tur laikam... Vēl projām? Nē, teatrs, nē. Tas tur nav vairs tik moderni, lai es tur uzturētos. Bet bērnībā tur bija diezgan labi apstākļi priekš mans, lai augtu. Ezers blokus un tā tālāk. Un tad izklaids arī, kā redzam, bija. Un kā tu var cīņas sporta veidē? Džudo, dzeltenā josta. Var pacīnīties. Iespēdīgi. Kas vēl man ir? Kur vēl man ir jostas un trofejas? Laikam viss. Un boks? Boks. Minimāla pieredze, ļoti minimāla pieredze. Šī ir tā minimālā pieredze? Ir vēl minimālāka pieredze. Mums bija ar klubu pat neielga pāris nedēļas boks. Šeit es pašmācības ceļā, laikam, brālis kaut ko bija nodarījis, tad bija jāmeklē risinājumu. Bija jātrenējās. Jā. Nu labi, un ko tu pļāvā dari? Grūti paskaidrot, laikam meklēju vecākus vai kaut ko. Ar maisiņu? Jā, nu kaut ko savā nodabā dzīvoju, laikam, jā. Kā domā, Raiman, cik tu esi vērtīgs kā futbolists? Tava cena? Grūti pateikt, laikam pats es sev negribētu vērtēt, bet ja mēs ieskatāmies transfermarketā, tad tie ir 150 tūkstoši, jā. Tas ir pa maz vai pa daudz? Es teiktu, ka varētu būt vairāk tagad. Kad apdeitosies tā cēna. Negribu spekulēt, bet būs vairāk. Bet spekulēšu un teikšu. Neteikšu pagaidām, nezinu. Paldies tev. Paldies bija jautri. Tev. Mēs dodamies reklāmā. Piedāvā OptiBet. Armand, pasaklē skatītājs pieši patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video. Mēs turpinām sarunu ar Raimondu Kroli, un es atļaujos vēlreiz pasvītrot ar Latvijas futbola uzlēsošo zvaigzni snaipers. Pārliecinošs snaipers mūsu futbolā. Jā, starp citu, ja ir snaipers, tad to svaig visur. Atrādīšanās ir tāds vārds, un futbolā ļoti raksturīgs, ka cilvēki brauc atrādīties. Nu, tāda kastinga savu veidu. Brauc, jā. Ja? Tu esi jau bijis tur, ja? Kaut kur rādījis sevi. Klubs to organizē, ja? Viss izstāsti, kā tas notiek? Nu, šīs trīs reizes, jā, klubs organizē. Kas ir šīs reizes? Bija Portugāles, Sportings Lisabonas, tad bija Beļģijā Gent, ja? Un tad bija Nīderlandē Zvole. Zolīdi. Ko ieraudzīji? Nu, kā kurā vietā, nu, Portugālē laikam to, ka tur tas, tie cilvēki negribēja, lai es tur paliek, tur arī, nu, tā man bija tāda pirmā reize. Tu ir kā brauc? Jā. Un? Nu, ne tie cilvēki, pati komanda laikam, jo tas, nu, esmu papildus jā. Konkurents viņiem, tas, protams, nav patīkam. Respektīvi tie, kas konkurē par vietu sastāvā, tie tur tā apmēram, jā. Tur arī, nu, treniņos citreiz varēja tā izteikt, ka var man iedot piespēli, bet cilvēks speciāli nedos to piespēli. Mm-hmm. Tad atkal Beļģijā jau. Tur es biju visilgāko laiku, jā. Tur jau pirmajā nedēļa arī bija tā, bet otrajā jau, kad sadraudzējos, tad jau arī, nu, viss kārtībā bija, un tad Nīderlandē tur man visvairāk patika, jo tur gan komanda, gan visi apkārtējie man pieņēma, un tur es jūtos labi, jā. Raimond, kas ir raksturīgs tādām Terezēm? Viņi zina par tevi visu, sākot ar to, cik tev plombēt zobu, un beidzot ar visām operācijām vai vainām, vai ne? Nu, daudz maz, jā. Jā. Tad, kas tev ir jānodemonstrē? Vai tev ir skaidrs? Nu, tā, mēram, zin kā, tu jau var sabīties sākumā. Tu jau nezinu, uz kuriem tu brauc. Nu, jā. Nu, es saku, tās pirmās reizes es varbūt pat neparādīju pat tuvu savam labākajam sniegumam, jo tas satraukums sveša vide. Nu, tu nezini, tu varbūt negrib būt tāds nekaunīgs uz to bumbu, uz tiem goliem, bet... Nevar tā. Jā, nu mums tiem latviešiem... Līdz tieši tā Spānijā katrā pagalmā tur skrīt pakaļ. Jā, un tad, nu, tas ir jāpārvar, un tajā Nīderlandē es to pārvarēju, un tur arī es jau, nu, spēlēju savu spēli un tu maksimumam.
Un tas arī nošaņ, ka pārnesās arī uz tām darbībām laukumā, vai ne? Ka, tas, ka tu pārvari to kompleksu. It kā. Nu, tas ir kompleks. Tā pārliecība svarīga. Pārliecība, jā. Atrādīšanās speed tev nu, ar kluba palīdzību parasti tas notiek. Jā. Tev ir aģenti, kas palīdz, aģentūra? Nu, tagad ir parakstīta aģentūra Avid Sports Management. Oi, nu, tad tur ir liels bars viņiem ar spēlētēm. Tur ir, jā. Nu, tur laikam pazīstamākais ir Remzijs. Mm-hmm. Nu, redzēsim, vai būs laba aģentūra, cerēsim. Kā viņi tev apkalpo, es domāju, kaut kādā mērā, tiksim, tev nu, zvāna, interesējās, sūt ielūgums vai karteņus? Nu, regulāri, jā. Raksta, apjautājas, kā iet, kaut ko tādu. Arī cenš, varbūt, tagad, piemēram, atsūtīja, viņiem ir kontakti ar New Balance, atsūtīja man kasti ar dažādiem New Balance produktiem. Mm-hmm. Tā kā kārdini, jā? Tā kā, jā, mēram, nu, skaties, ja domā. Ja vēlies, tad tā kā mēģina. Bet nu, tur jāskatās, vai man patiks. Mm-hmm. Mm-hmm. Nu labi, bet tas, ka izvēlējies tieši viņus, tur bija kaut kāda priekšvēstura tam visam vai sakritība? Nu, viņi tāda pazīstama, tāda kompānija bija, un arī tie kontakti viņiem ir uz mm-hmm. daudz augstiem klubiem, un tāpēc arī izvēlējos. Nu jā, sakari ir svarīgi. Nu labi, saka arī nodar, bet nodar arī mācības draugs, un ne jau tev ir tas jāstāsta kādam, bet man jāpastāst ir, jo tu studē šobrīd divās augstskolās uzreiz. Jā. Jā? Tātad Latvijas universitātē, ko tu studē? Biznesa vadība. Jo, ja mēs ņemam metas krekliņu, un tas ir jāņem un jārāda, tā metai sadarbības partneris Latvijas universitātē. Jā? Tas nozīmē, ka tev nav jāmaksā pa mācībām. Latvijas universitātē nav jāmaksā. Vai ne? Jā. Super, tā. Ok, metas krekliņu vēlreiz parādām. Devītais numurs, laimīgs numurs. Nu, laikam jā. Laik paņi savākt uzreiz, lai kādreiz ir ko vilkt pie grieztiem. Labi, un otra augstskola? Riseba. Tur es mācos tālmācībā biznesa psiholoģiju. Tātad psiholoģija, jā. Kāpēc psiholoģija? Jā, saka jau, ka visi galvā, bet zin kā, citreiz arī kājās visi. Jā, nu, man māma ir izmācījusies psiholoģiju, un varbūt tas kaut kādā veidā ietekmē, bet es pats uzskatu, ka dzīvē ļoti daudz lietas balstās uz psiholoģiju, un tas ir ļoti svarīgi pārzināt šo tēmatu, un tāpēc arī tas man ieinteresē, un es to mācos padziļinātāk. Un tālmācība tāpēc, ka tu jūti, ka varētu piezinīt no Glasgow's Rangers? Glasgow's Celtic. Kāda starpība jau vai? Kāda starpība? Redz, nu, pats nosauc to. Nu? Nē, nu, nezinu, vai pazanīs, bet, nu jā, nu tā tālmācība ir ar tādu domu, ja nu ir kaut kāds piedāvājums, tad lai būtu vieglāk. Kaut kāda izglītība arī. Kā tu tiec galā ar mācībām? Zin kā, vaidies, saku, profesionālais sports, vai tas sports, ko mēs daram šobrīd kā pieaugušie, ja, tas paņem ļoti daudz enerģijas laika un nav spēka, nav spēka. Tas grūti pateikt, man liekas, tās visas ir atrunas, jo man gan vidusskolā, gan arī tagad it kā laiks pietiek, jo nu, treniņš cik ir stundu 3 un 2 varbūt. Mm-hmm. Pārējā diena jau tev ir brīva. Pēc... Prieks to dzirdēt. Tā man arī savulaik Ainārs Bagatskis, basketbola treneris un arī izcils basketbols teica, ja vienkārši ir jāmācās un īsti nav ko fantazēt par laiku. Nu, liela daļa to nedara, bet tie, kas dara, tie parasti aiziet tālāk. Jā, nu ir jāmāk mācīties. Tu man esi atnesis divas šādas grāmatas. Personības, slēptās rezervas. Kā izprast citus? Jā, nu, tā ir tā laba grāmata par to, kā nu, izprast to otru cilvēku mm-hmm. un neuzspiest varbūt tik daudz savu to viedokli. Nu, tā grāmata man pavēra to redzesloku, ka tā kā ir mana tā taisnība varbūt, bet otram varbūt ir sava taisnība un ir jāatrod tas kaut kāds kompromiss. Liekam kopā. Jā. Liekam kopā ap divi iegūsim. Un otra? Otra? Šitā grāmata bagātais bija ļoti laba par tā domāšanu tieši, kā tu domā uz lietām. Tur arī bija tāda, nu, spilgtāk man palika atmiņā atziņa, ka tur bija, nu, tur bija salīdzināts bagātais tētis un tas nabagais tētis, un tur bija nabagais tētis, piemēram, savam bērnam māca, nu, mēs to nevaram atļauties. Mm-hmm. Un tas jau tev tā kā, nu, tu padodies, un tu to vairs nevar dabūt. Yeah. Tas bagātais tētis nevis saka, ka mēs nevaram, bet saka, kā mēs to varam dabūt. Mm-hmm. Un tas raisa to, ka tu domā, kā to dabūt. Paliekot uz šīs nots, tavs tētis ir bagāts? Uz šīs nots paliekam? Tādā izpratnē? Es teiktu, ka jā. Kas tam raksturīgs? Nu, viņš arī, principā, visu laiku nevis, ka kaut kur ir jāpadodas, bet vienmēr, ka ir jāsasniedz tie mērķi un ir jāizvirst tie mērķi un nekad nevar pietikt. Domāšanas veids bagātība raksturo, vai ne? Jā, un arī viņš man vienmēr teica, ka, nu, ja sakrās savu nav, tad pērc, ko tu gribi, un tad tas arī raisa to, bet tagad tu pie man ledus kap nāc, jā, atceries.
Nu, tagad jā. Jā, nu labi. Bet, Raimonda, noteikti mēs nevaram apiet Anatolija Krēpāna uzdevumu, jo kolēģis, mēs esam sagatavojuši pirms sezonas tādu kā kastinga veidā pārbaudījumu. Jaunais komentētājs, tu zini to tekstu, tev ir izteiksmi jānolas, un attiecīgi es mēģināšu noticēt, ka tu patiešām ne tikai spēlē futbolu, bet tu ijūties futbolā ar visu savu būtību. 3-4 aiziet! Uzbrucējiem ir trīs varianti – piespēlēt pa labi, piespēlēt pa kreisi vai mēģināt ielausties pretinieku pusē pašam. Izskatās, ka viņš izvēlas trešo. Ļoti labi apspēlēts viens pretinieks, otrs, trešais nepieciešams saulēcīgi piespēle uz malu brīvajam partnerim. Tāda arī seko, un tagad tikai atliek izreikināties ar pretinieku vārdsargu. Bet kurš teica, ka iziešana vienam pret vārdsargu ir 1-0? Vārdsargs nav nekāda nulle. Lūk, bet šo žēstu gan nevajadzētu tiesnesim rādīt. Te nav dziesmas svētku kora mēģinājums, bet pats neveiksminieks nav arī nekāds virsdiriģents. Ej tagad un atpūties. Bet zini, kas man patīk visā šajā? Tu teici, apspēlēts viens pretinieks, otrs, trešais, un tekstā nav rakstīts ļoti labi. Bet tu teici, apspēlēts viens pretinieks, otrs, trešais, ļoti labi. Jā. Ai, tas ir labi, tas ir labi. Nu ko, viņš izvēlas trešo. Ļoti labi. Man savukārt jāizvēlas kopā ar Optibetu un ar tevi viena lieta, kas raksturo derības. Ja, nu, taču tas ir normāli. Vai ne? Pa kaut ko sādaram, kas šonedēļ būs. Ja? Austrijā bobslejisti nonākuši līdz galam, un viņi, protams, ka grib labi nobraukt. Mūsējie Oskari, nu, paliekam pie Oskariem. Paliekam pie Oskariem, ir divi Oskari. Vai tu esi sako līdz vispār tādām lietām kā Latvijas sports? Nu, es cenšos sakot daudz maz, varbūt, popslējām netik ļoti. Jā. Kā sauc tos Oskars, zini? Melbārds un Ķibermans. Ok, Melbārds olimpiskais čempions. Jā. Super. Super braucējs. Es tagad jau gatavoju mūsu derības. Jā. Ķibermans sezonu sāk, nu, viņš arī labs. Jā. Bet sāk, tā. Ok. Kurš pirmajā posmā, Austrijā, kas būs augstāk? Nu, es teiktu, ka Ķibermans. Tu saki, ka Ķibermans. Ir argumenti kaut kādi? Man teica, kad skatījās nesen bobsleju, teica, ka Melbārds neizstās pārliecinoši. Tētim joprojām ir loma. Tētis atstāja nospiedumus. Nu, visā. Tu saki, nu, ko es, nu, kā es palikšu pie Melbārds, zin kā, nu, man kaut kam jātic ir, ja es ticu olimpiskajam čempionam. Ja. Ko? Nu, prognozes tev no svešu, tad pirms sezonas vai sezonas laikā teica, būs tik vārti un tik tu gribētu sasniegt. Bet pašam intuīcija, ko saka priekšā par tavu karjeru? Nu, grūti pateikt. Tagad nākamos soļus, tagad es atpūtīšos, un tad jau skatīsimies, kāda būs piedāvājuma, un izvērtēsim, kas būs labākais man. Nu, kā piedāvājuma metā spēlēt? Pirmais? Nu, ja nebūs citu piedāvājumu, un meta piedāvās labu piedāvājumu, tad palikšu, jā. Mm. Bet no kāda piedāvājuma tu ārzemēs atteiktos? Nu, ja tas būtu īstermiņa līgums, un jā. Finansiālā ziņā būtu maza samaksa, un arī, ja būtu, piemēram, ļoti labs klubs, un tur jau būtu trīs labas kvalitātes uzbrucēji. Jā. Bet, piemēram, es teiktu, nu, Azoru salās ļoti labs klubs. Vai, piemēram, Bulgārijā ļoti labs klubs. Daudz naudas, bet nav sastāvs labs. Viņi piedāvā tev uz 8 gadiem. 8 gadi, man liekas, nav tik ilga līguma, bet viņi piedāvā, kā varbūt jau, ka nav, bet viņi var piedāvāt. Nē, tas jau pirmais ilga. Atkrīt, jā, nu, automātiski. Nu jā, bet tu skaties tādus piedāvājumus, kas saistās ar, nu, vismaz ar Eiropas līgu sešnieku, ja? Varam teikt tā, paplašanot. Nu, Eiropā. Eiropā. Arī, laikam, Eiropa vairāk, nu, Nīderlanda, Beļģija, tas pats arī labs līmenis ir tāds līgas. Nav uzreiz, ka top 6 līgā, jo tur tas līmenis ir ļoti augsts. Bet, nu, top 6 ir tas, jā, kas... Tas ir galvenais, principā. Ko vajadzētu, jā. Labi, Klau, paldies, kā atnāca šādā normālā ceļā. Mēs kādu dienu tev sagaidīsim arī ļoti normālā klubā. Jā. Cerēsim. Un paldies tev par sarunu, un jums savukārt novēlam. Skatāmies hat-trick viskopā. Piedāvā Optibet. Ar mani pasaka, lai skatītājs pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es neko. Nu...